Sveicināti, dārgie entuziasti! Esam šeit sestdienā 12. martā īpašā pasākumā šīs regulārās sezonas 2015-2016 pēdējā apbalvošana. Apbalvosim izcilniekus par februāra mēnesi, gan basketbolistus, gan hokejistus. Tāpat šodien šeit notiek arī entuziastu pokera turnīrs, otrais šogad. Šogad esam pamēģinājuši sadarbību ar Olibet, mums ļoti patīk, visiem patīk. Mēs nākam uzspēlējam pokerīti, ziedojam naudu Rio paralimpiešiem, mūsu sportistiem, kuriem mazliet pietrūkst, un mēs viņiem gribam palīdzēt. Tāpēc skatāmies tālāk, kas te šodien notiks. Labdien! Dien! Kā jūs dēvēt? Dairis. Dairis. Sveiks, Dairi, kāpēc tu esi šeit? Atbrauc pēc balvas. Ko balva? Par labākais vārtu guvējs, ja nemaldos. Basketbolā? Hokejā. Basketbolā, cik saprot, grosis laikam ir. Tāds, kaut kāds aplis tur ir. Kura komanda? Komodus. Tā kas, ko visi sauc joprojām par tērvetu, vai ne? Jā. Komodus slash tērvetu. Jā, un kā sezonu esat pabeiguši kā otrē, ja? Jā, pabeidzām kā otrē. Bija sīva cīņa ar Marels būvi. Beigās nospējām neizšķirt, bet savstarpējā spēlēs mēs bijām vadībā, tāpēc mēs spēlējām otrēm. Baigi forši, vai ne? Un play-offā jūs atkal pret Marelu. Jā. Parādīsiet viņiem vēlnu? Nu, būs jāmēģina, jā. Jā, nu tērvet jeb slash komodus vēl nav tikuši pie kausa, bet tā kā pēdējais laiks, ne? Šogad vajadzētu sanākt visam, jā. Labs sastāvs ir, labi esam spēlējuši šo sezonu, tā kā aizvēr būt labi. Nu labi, nu lai veicās! Sveiki! Ļauj minēt hokejisti? Nē. Jums tur augšā līst? Reizēm. Ok, par ko dabūji balvu? Par visvairāk atlaukošajām bumām vidē. No shit, Sherlock. Okay, jā. Kura komanda? Gaisa studijā, vai? Tas kā no komandas biedrs, jā? Un play-offā tikāt? Nē, diemžēl nē. Kā? Ar tik daudz atlaukošajām un netiekat play-offā? Nav mums metēja komandā. Pašam jāmet. Ne, mans uzdevums bija rebounds vākt. To es arī izdarīju. Nu jāpraktizē visas lietas, ne? Jā. Tas uz nākamo sezonu? Es domāju, ka jā. Okay, nu tad lai veicās starpsezonā ar treniņiem un biežāk redzēt tevi nākamu sezonu šeit. Jā, kur spēlē? No Ladus Lauču komandas ar 5 līgas. Jā, un ko tu labi izdarīji, ka tu esi šeit? Februārī sametu vai visvairāk vārtus. Kā tas sanāca? Nomainīju nūju. Ļoti, labi. Ļoti vienkārši. Tagad ielaigam hokejam LV reklāmu, nopērts nūju, iemet golu. Tieši tā, vienā spēlē izdevās arī hetriks. Un vēl divās spēlēs gadījās kaut ko samest. Kādu nūju tu nopirki, man viņu nodarētu? Bauer. Bauer, jā? Jā. Super. Tu pierakstēji, jā? ok, un play-offā kā? Esam iekļuvuši kā ceturtie. Savā konferencē jāspēlē pret pirmo vietu, netaisamies padoties katrā ziņā. Pārliecināt, ka jūs tā kā uzvarēsiet. Pārliecināt, ka ļoti labi, veiksmi tad. Paldies. Vadīgam Edgar, kāpēc tu esi šeit? Ceturtajā līgā bumbas vairāk savās, jau grozi. Jā, labi, kur komanda? Brekši. Jā, un kā jums sezonā? Kā noslēdzāt sezonu? Jā, fatikām, tagad cīnāmies tālāk. Nu, tas jau galvenais, vai ne? Jā, un kas jums pretī nāk? Organizators viens no, Krišs. Aha. Tā kā piesmiesim viņu arī. Es domāju, ka tas jau ir elementi, to jau es pat varētu izdarīt. arī taisnība. Jā. Kad vienreiz vinējām, play-off arī vajadzētu vinēt. Ļoti labi, nu tad vēl veiksmi uzvarēt Krišu. Sveicināti. Sveiki. Kā man jūs devēt? Rihards. Ļoti jauki, Rihard, kāpēc tu esi šeit? Pakaļ balvai atnāc par mēnešā labāko piespēļu devēju ekstra līgā. Jā. Nu parasti jau saka, ka piespēles dod tie, kas nevar iemest. Nu, nevienmēr. Tā nav. Kaut ko jau var iemest, bet citi mēt labāk varbūt. Tas... Nu, galvenais jau, ka komanda uzvar. Un komanda uzvar? Nu, šomēnes netik labi, bet uzvaras ir, jā. Varbūt te paši nu jāmet? Nu, varbūt jāmet, jā, vairāk. Play-offā tiksiet? Diez vai šogad. Diez vai? Diez vai. Pietrūkst, višķiņ, daudz? Pietrūkst. Nu, daudz. Daudz, bet cik spēles palikušas? Es pat gudzi sakot nezinu, īsti nesaku vairāk līstam. Jā,
Jau tik daudz pietrūkst, ja? Jā. Nē, nu tad, ko es varu novēlēt? Godam pabeigt sezonu, kārtīgi trenēties vasarā, nākt atpakaļ ar jauniem mērķiem. Nu, paldies. Veiksmi. Kāpēc treniņā nebija? Kāpēc treniņā nebija? Labvakar. Labvakar. Ā, patiesībā ir diena. Tad tikai izstāst pēc vakara, jā. Tā, iepazīstinu ar sevi, lūdzu. Nauris Bergmanis, trešās līgas spēlētājs. Vēl kaut kas. Kura komanda? Gaisa studija. Jā, kāpēc es šeit? Pagājušajā mēnesī neierados pēc balvas par punktiem un... Par pagājušo mēnesi, jā? Samet daudz ečus, nu, dabūju. Trīnīšus pārsā, jā? Arī. Nē, nu, gan tā. 50-50? Jā, sodiņš arī vēl. Ir kaut kāda iecenītā vieta laukumā, no kurienes krīt? Metrais līnijas pārsvarā no priekšas. Nu skaidrs, nu labi, lai turpina krist. Labdien! Sveiks. Kā labi klājās? Labi. Kā tevi sauc? Ingas Strots. Jā. Okay. Šogad mēs tevi pie līgas līderiem neesam vēl satikuši, vai ne? Nē, pirmā reize tā ir, jā. Kā tad tā? Uz play-offiem tikai sagatavojies esmu. Tagad ir optimālā forma, ja? Nu, tad ieliec pēdējā vilcienā, dabūn balvu, un, nu, ko, tēmējiet uz kausu? Protams, kā katru gadu. Pagājušajā gadu kā jums sanāca? Nesanāca. Jā, kas jūs apturēja? Bija viena komanda, pīlītas tāds. Jā, šogad ar pīlēm uzreiz nesanāks tikties, vai ne? Jā, tikai finālā laikam. Varētu būt, ka tikai finālā, jā. Nu, ko, tiekamies finālā? Veiksmi! Jānāk intervēties! Kristaps ar 4, vārti visvairāk, laikam beidzot. Beidzot ir, jā, piespēles bija, vārts vai nebija. Jā, kā tas izdevās? Nu nezinu, normāli, viņš samainījāmies vietām ar kolēģi. Viņš ir bišķiņ meti, tad atkal tagad kaut kā pavērās. Februāri baigi labi aizgāja, nezinu. Pats brīnījos šokā. Bet līdz katrikam netika. Bet divās pa divi ir. Jā. Playoffs? Ir, viss notiek, pirmdien sākam. Vienīgais Bet nu labi, okay, būs labi. Kas? Plāns kaus? Nu, vajadzētu jau. Beidzot. Atkal beidzot. Savādāk jau nevar. R5 nedabujām. Es regulāro dabujām divus gadus, bet nu, līdz kausam netikām lielajā. Tad veiksmi un izturība play-offā. Nu, kas tu būtu? Es būtu Māris, 4. līgas MVP spēlētājs februāra mēneša un tā kaut kā. MVP tas ir sameti un atdevi piespēles un visu. Drusku piespēles. No visu. Kā pašai komandai iet? Tie ir okay. Kā treši izgājām no grupas. Tagad sāksies nākušanai play-off. Kas pretī? Es un Enkuri. Kaut gan tādi. Vai nav vienalga, kas pretī, vai ne? Jūs tāpat var uzvarēt. Nu labi, nu veiksim play-offā. R5 labākais vārds ir Andris Bargāns. Orši, cik ielaid ripas pa visu mēnesi? Pa nulēm sanāca. Visu pa nulēm? Nu, divas spēles. Bet nu, sanāca pa nulēm. Nu labi, un kā komandai? Regulāro beidzām kā otrē. Vienu punktu aiz pirmās vietas. Pēdējā spēlē sanāca tā, kad nu, viens punkts pietrūka. Tā, pēdējā spēle. Kas jums bija pēdējā spēlē pretī? Es aizmiršu. Tik svarīgi bija, ka aizmiršu. Es nepateikšu. Nu, bet nav svarīgi. Ir ok. Play-offā ir viss kārtībā. Kad sāksiet? Pirmā spēle man tāds pirmdien. Ir kaut kādi īpaši treniņi, kaut kāds noskaņojums play-offam? Red Bulls atdzeršos, lidošu. Vārtsargam nevajag lidot. Nevajag, jā, bet rips varbūt garām lidos. Garām lidos, ja garām tev tad vārtos? Nē, nu pāri kaut kur. Labi, ok, veiksmīgi play-offos. Jā. Richard basketbolist, ko tu labi izdarīji, ka tu nokļuvi šeit? Pāris reizīt sanāca būt rezultīvākam spēlētājam un piespēju devējam un tā mums vēl šeit, jā. MVP? Kaut kas to puslaikam, grūts priec. Un komanda? Herkules basketbols, jā. Kur jūs esat pēc regulārās sezonas? Lai
laikam četrniekā pagaidām esam, tā kā, nu, kaut ko cīnamies, kaut kādu spēli atdevām, nu, redzēs, kā būs. Nu, bet play-offs, tā kā... Jā, protams. Nu, cīnīsimies par labākajām vietām, protams. Veiksme! Kā jūs dēvēt? Andris Kupa. Jā, ļoti patīkami. Kāpēc esat šeit? Jo esmu Olibet basketbola līgas rezultīvākais spēlētājs februāra mēnesī. Ā, nu ļoti labi. Tas Kuksiks ir jums radinieks? Brāls, jā, jaunākais. Ā, ļoti forši. Es jūtos slavens tagad. Ā, jā, no, un kā izdevās tos punktiņus savākt? Metot bumbu grozā, pārsvarā. Pārsvarā diezgan vienkārši, vai ne? Tu tā kā ņem bumbu, metiņu grozā. Tieši tā, jā. Pretnieks netraucēja? Mazliet traucēja, bet kaut kā tikām galā ar to. Kā pabeidzāt sezonu, kā komanda? Ļoti slikti, tas īstenībā ir bēdīgi, netikām izslēgšanas kārtā. Tā kā šī balva par rezultīvāko spēlētāju ir tādās nepārāk spilgtās krāsās. Cukurs pie ļoti rūktas kafejas, jā? Tieši tā, jā. Nu nekas, vismaz ir bišķietiņa putu krējums un jāgatavojās nākamajai sezonai, vai ne? Tieši tā arī darīsim. Visu vasaru trenēsimies, lai nākošu gadu varētu startēt augstākajā līmeņā. Novēlu veiksmi. Sveiks! Čau! Čau! Jā, kā labi klājās? Nu, perfekti, ja jau pēc balvām atbrauc, tad jau lieliski. Nu, tiem, kas nezinu, kā tev dēvēt? Ģirts Kalniņš no hokeja komandas Kamikadze. Jā. Nu, Ģirt, tu jau tu mums tā kā bieži viesis esi parādījies. Otrais mēnesis tikai, tāpēc, nu, tie, kas nāk biežāk, tie jau, man liekas, tiem labāk, bet, nu... Mums jāsaka tā, ka rotē, nav vienas tās pašas sejas, jā. Un par ko tagad? Arī vārti un MVP. Tu no sezonas sākuma pie Kamikadzēm jau? Jā. Jā, bet tikai tagad uzņēmis apgriezienus, kā tā? Es nezinu, kaut kā sāka komandas biedri dalīt piespēles labākas, kaut kā iepraktizējāmies kaut kādas komandas spēle un aizgāja. Jā, kā Kamikadzēm pašām iet? Kamikadzes tagad tiks play-offā un veicās lieliski, un es domāju, ka play-offā arī pacelsim kausu, cerams. No, augsti mērķi, tad jau viss kārtībā, jā, nu, veiksmi. Dēļ R3B divīzijas esmu labākais vārdsargs, laikam, šomēnes. Jā, un tiem, kas tevi nezina, tevi kā saukt? Toms Tumanovs. Burvīgi, un komandu pārstāvi šo Blackout, jā? Jā, HK Blackout. Jā, un kā Blackoutam iet? Sitamies. Otrā vieta šo svētdien jādabūt, teiksim tā. Nu, esat divīzija augstāk, kā jūs jūtaties, ja otrā vieta, tad jau varēja liekt vēl augstāk, ne? Nu, komfortabli, jā, vajadzēja augstāk vēl liekt. Šogad kausu un viss ir bumbās. Ko tu zini par kausu EHL? Nu, bišķiņ dizainu ir sanācis redzēt, varētu būt baigi labais. Jā, vai tu zini, kāpēc viņi sauc par Oskara kausu? Dēļ viņa veidotāji. Tieši tā. Vai tu zini, kā storija, kas ir apakšā NHL-am un Stanley kausam? Nu, nevarēšu pateikt, nē. Tur ir tā īstenībā tā fīča tāda, kad NHL's bija tāda līga, un tad bija Lords Stanley's, kurš atdeva savu kausu, uzdāvināja viņiem, tā kā, lai būtu tiem labākajiem. Un no tā tas viss arī aizgāja, tā kā EHL iet nedaudz tajās pēdās, tad mums ir Oskars, kurš ir uzražojis kausu. Nu, praktiski šobrīd viņš viņu kaļ sūri grūti, kā varbūt varēja redzēt tajā videā, ja? Un būs kaut kas tāds, kas ir vēl nebijis Latvijā. Jā, jums ir viss iespējas pacelt virs galvas pirmajiem šo lielo kausu un iegravēt tur savus vārdus. Protams, nav variants. Neuz ko citu mēs neejam, tikai kausas. Ļoti labi, nu tad ir kaut kādi īpaši noskaņojumi play-offam? Vinnēt, ko tur daudz vinnēt bez variantiem un pacelt to kausu, būt vieniem no pirmajiem, sākt tradīciju. Jā, vārdu saudzēsiet? Jau sāku bišķiņ kaut ko, play-offiem bišķiņ ātrāk jāsaka. Sāka septembrī sāka? Nu jā, nu pajauns kā nekā, bišķiņ vajag to head startu visiem pārējiem džekiem. Es vakar no rīta noskos. Jā, nu skaidrs, nu labi, veiksmi play-offā un mēs sakosim līdzi. Jā. Sveicināti. Labdien.
Jā, kā mums jūs dēvēt? Dāca Cinīte. Ļoti jauki, un kāpēc jūs saņemat balvas? Tāpēc, kad es esmu janvāra spēlētāja. MVP? Jā. Forši. Kā izdevās tas tā? Nu, izdevās, jāiet, jādarbojas, un tad jau izdodas. Komandai arī veicās? Jā, nesodzamies, panākumi ir. Tagad kopīgi panākumi. Protams. Jūsu panākumi ir arī komandas panākumi. Bet, protams, komanda kāda basketbols, kāda nekā komandas sporta spēle, un vienam panākumu, visiem panākumu un vienam panākumu. Izcili. Kā ir pokerīt ar spēlēsim? Šodien nesanāks. Kā tad tā? Man par cita balīt, māsītāji dzimšanas dienu. Bet arī ātri uzvarēt. Nu, ziniet, tur es visam pieeju nopietni. Ātri uzvarēt, nē, tad ir jāsēž, jādomā, jāspēlē, vajag laiku. Skaidrs, nu labi, veiksmi tad ballītē. Paldies, jums arī poker turnīrā, lai izdodās, lai uzvar labākie. Noteikti, ka labākais uzvarēs. Nu tad veiksmi arī playoffs, esat tikuši, ja? Nu tiksim, vēl līdz turienē jātiek, soli pa solim. Tālu vai višķiņ? Nē, nu, esam tur. Super, nu labi, tad veiksmi. Labi, paldies, Krists Cezarlīts, bet pēc Pēters Noter balls, R3 B divīzija piespēles vairāk. Februārī, jā. A, kāpēc pats nē? Pašam spēle tagad brocēnās, tūlīt sākās viņam. Kāpēc viņš nav? A, brocēnos pret Vezdu, vai ne? Tas ilgi gaidītais mačs. Jā, iepriekšējā bija bulīšos 2-2. Tad būs interesanti. Būs interesanti, un pret viņiem arī playoffs sanāk pirmā kārta. Jā. Tur daudz nenokārtotas attiecības. Nu, man nē, Pēterim, jā. Pats pie Predatoriem. Rīt viss izšķirsies. Pareizi, Predatoriem arī sezonas otrā puse ir aizgājusi uz urā. Vidū bišķi palaidāmies, paši galvās pazaudējām, bet nu tu spēlējam kā komanda, un rīt viss izšķirsies. Vai ja mēs vinnējam un blackout zaudē, viss notiekas. Medaļas ir. Un tad playoffs? Playoff ar pretinieks uzreiz mainās, vai ne? Mainās gan. Ir bišķi pateicīgāks. Ko jūs plānojat izslēgt pirmajā kārtā? A, mēs plānojam visus izslēgt. Jūs pirmajā gadā visus. Jā, nu tas ir labs plāns, jā, labi, lai izdodas. Okay, labi, paldies. Sveicināti. Kā man jūs dēvēt, kungs? Ots. Ļoti patīkami. Par ko balva? Laikam MVP februāri kaut kā. Uzspēlē divas spēles, dabūju somu. Tad tu ļoti daudz samet tajās divās spēlēs. Jā, laikam tā vispusīgs sniegums. Jā. Vairāk trīnīši, sodiņi. Patīk, trīs punktu metieni strādā labi, jā, rociņi strādā. No kurienes mīļākā vieta? 45. Stūrīts. Forši. Tu ar palēcenu vai bez? Bez. Bez, jā. Vecums. Nav ko, ja var bez priekš kam lekt, vai ne? Lai sēdus pretinieki. Jā, kā komandai? Labi, jā, tikām playoffā. Spēlēsim playoffs spēles. Bet ko spēlēsiet? Vēl pat nezinu, bet pirmie izējām ārā un tad skatīšu. Tad jau regulārais kaus rokā, jā? Nu, cerēsim, ka viss būs normāli. Super, veiksmi playoffā. Man sauc Edgars Burkovics. Kāpēc tu esi šeit? Šeit esmu, jo es dabūju daudz atlaikušo bumbu iepriekšējā mēnesī. Jā, es spēlēju izaicinājumu kausā, primumu komandā. Nu, es te redzēju dažādus džekus, kas dabūju par atlēcošajām, un neesi garākais. Tieši tā, es ar smadzenēm vairāk to daru, bez leciena. Es redzēju to filmu, Baltie puiši augsts nelec? Jā, jā, tā ir laba filma. Pokerī tad uzspēlēs? Es uzspēlēšu, jā. Forši, un kā jums pašai komandai iet? Mums rīt jāvinē ir pa 8 punktiem, un tad būs ļoti labi, tā kā izslēgšanas spēlēs. Pirmo spēli zaudējām pa 7, tāpēc rīt jāvinē pa 8. Ko es varu teikt? Nu, samēnu 3 trīnīšu un viss kārtībā, nu? Jā, es saviem komandas biedrē. Labi, un ko es varu teikt? Nefoldo. Kā jūs dēvēt? Jānis. Kāpēc tu esi šeit? Esmu šeit, lai pirmkārt saņemt balvas, ko man komandas biedri nopelnījuši godam, otrkārt, lai uzspēlētu pokeru. Jā. Skaidrs, kāda taktika tev pokerā? Uzvaras taktika. Ja tu gaidīsi labos hands vai spēlēsi visu? Un tas ir neatklāt pirms turnīra, kā es to darīšu. Nu. Tu esi mums konkurences spēļāju, vai ne? Nē. Klau, jautājums, kā komandai iet? Komandai
ļoti svārstīgi gāja sezona, bet par laimi play-offos esam, tā kā var teikt, ka labi iet, principā. Jo pēdējais nogrieznis jūsu komandai ir bijis pārsteidzošs. Jā, ļoti veiksmīgs bijis, labas uzvaras bijušas, un ar to vēl mēs nodrošinām vietu play-offos, kas ir nu, galvenais tagad panākums šo sezonu. Plānojat paņemt kausu? Katru gadu plānojam. Jā. Par to arī cīnīsimies. Pirms sezonas jūs apgalvojat, ka jums vispār nav ne mazāko cerību? Nu, sākumā tā arī skatījās vienu brīdi, bet sarāvām beigās. Un tagad kaut kāds cerība ir. Redzēs, kāds pretinieks vēl būs. Šodien viena spēle kreiz. Jā, cik tu iemeti tajā leģendārajā spēlē, kur jūs 10 gols sametāt? Es biju pieticīgs ļoti, es iemetu vienu. Tikai vienu, jā? Ok, jā. Un Klau, nu, pastāsti, kā ātrākais latvietis pavisam ar hokeju saistītā, bet mazliet savādākā pasākumā kā Ice on Fire. Kā bija no pašas augšas ar ārzemniekiem sacensties? Nu, tas bija izaicinājums, jā. Tas, kad ārzemnieki ir mums galvas tieši priekšā, tas bija acīm redzami. Nu, cilvēki trenējās visu mūžu, tomēr tam ir nodevušies. Bet mūsai arī diezgan ar lielu entuziasmu skrēja lejā, un tās sajūtas ir nu, neaprakstāmas. Principā, nekur citur tādas izjūtas nevar uz slidām dabūt kā lejā pa bobslēju trasi. Tur 60 km stundā, jā, par lētu nevar dabūt. Lai kā, lai cik ātri tu būtu, nevarētu uzskrēt 60. Un tur tas ir iespējams. Tā kā es iesaku visiem pamēģināt, visiem. Pamēģināt nākamgad, ka būs ienozīmīgi, to vajag izdarīt. Jā, un es dzirdēju, ka arī kā ātrākais latvijas tu saņēmi uzaicinājumu uz jau populāro Red Bull kreštājs. Jā, man ir liels prieks un gods pārstāvēt Latviju Red Bull kreštājs posmā, ja, kas būs nākama sezona, kaut kad janvāri, februārī laikam. Nu, tur līdz tam jānonāk, kā teikt, jātrinējās un jāstās, kurā posmās piedalīšos, bet viens no tiem būs un nevar sagaidīt. Nu, katrā ziņā mēs sekosim tev līdzi, tev noteikti uz muguras būs arī liels entuziasta logo. Sponsori būs logo. tieši tā. Ko veiksmi parādīt play-offā, ko jūs varat izdarīt, un veiksmi šļūkšanā? Nebija tik traki, vai ne? Jāsāk piesa kamerā. Jā, arī ļoti labs. Jā. Kāpēc jūs kapteins tāds ļoti kautrīgs? Nu, viņš tāds mēlā tā darītājs, viņš kāda neplūst slavas lauras, jā, viņš mums uzmundrina komandā, un viņš gan soliņas uzmundrinā, bet slavas lauras viņš neplūst, no. Jā, jo galvenais uzdevums. Jo aktīvs runātājs, viņš, teiksim, ir Twitterī, jā? Jā. Aiz ekrānu viņš tā kā jā? Viņš ļauj mums izpausties jau, jā. Jā, bet tiklīdz kā gaisa, un tā sarājās turī. Nu, labi, neko darīt, jā. Par Reinlāts. Reinlāts, kāpēc tu esi šeit? Es decembra mēnesī iemetu līgā visvairāk punktu idēju spēlēt. Decembrī? Tas tā kā baig sen. Man nesanāca ciglīši šajienē, bet nu tagad beidzot apbrauc, jā. Basketbolis tāda labi, mēs gan tiem, kas netiek balvas nedodam, nav ko. Bet nu Krišs jau par jums rūpējās, vai ne? Jā, es Krišs sapratu, ka es netiku un viss gadībā, jā. Nu, un kā gāja pēc tam, janvārs, februārs? No, normāli gāja, galvenais, kā esam play-offos, un tad jau tajā viss kaut kas tālāk var notikt. Kas jums pretī nāk? Mums sāk Makits. Mēs sanākam izaicinājām kaut kas pārdaugā pret Makitu. Kur regulāro sezonu pabeidz augstāk, jūs vai Makits? Viņiem trešais sīts, mēs esam sestē. Labi, nu tad parādiet, ka tas tā bija tikai apustāka sakritība un uzvēlciet viņus play-offā. Mēs jau viņus regulārajā sezonā uzvarējām, viss kārtībā, būs labi cīņā. Labi, veiksim play-offā!